Beidzot, pēc mūsu iniciatīvas ir komitejas ziņojumā iestrādāts, ka zelta vīzas, gan pasu pārdošana, pilsonības pārdošana, gan termiņu uzsniegšanas atļauju nav laba lieta. Tas līdznes noziedzību un arī korupciju un cits negatīvos aspekts Eiropas Savienībā. Un otra labā ziņa, protams, kad beidzot ir arī atzīts, ka nerezidenti nav lielais īpatsvars bankās, nes riskus, ko mēs redzam, tas, kas notiek pašlaik daudzās Eiropas Savienības bankās, ka tas nes līdzi netīrās naudas atmazgāšanu. Taču ir arī lietas, kas nav labi iestrādātas šajā ziņojumā. Par piemēru, diemžēl, daudz mani kolēģi joprojām redz atsevišķi kokus, bet neredz mežu. Respektīvi, ka tas nav atsevišķi ABLV vai Danske Bankas jautājums vai ING Bankas jautājums šeit Beļģijā un Holandē. Tas naudas atmazgāšanas skandāli ir vispārējais sistēma Eiropas Savienības bankās, jo nauda ceļo no vienas uz otru un tādā veidā arī atmazgājās. Diemžēl, joprojām daži grib parādīt, ka tas ir tikai atsevišķu neveiksmes stāsti, bet tā nav sistēma. Un otrs, daudz pieminētais Monivola Latvijā. Atgādina, tā ir Eiropas padomes, kurā ir Krievija, Azerbaidžāna un daudz cits valsts, veidota institūcija, kas ir reģionāla struktūra lielai uzraugošai institūcijai FATF. Es mēģināju iestrādāt, ka visām Eiropas Savienības valstīm vajadzētu kļūt par lielās jumta organizācijas, tāpat kā visu rietumu Eiropas valstis FATF organizācijā. Jo pretējā gadījumā mēs esam vienā čupiņā, vienā kopā ar Azerbaidžānu, Krieviju, Albāniju un daudzām citām valstīm. Diemžēl tas netika atbalstīts, un tā pašā laikā tika atbalstīts kas cits, ka visiem Eiropā Savienībā tajā FATV jumta organizācija jārunā vienā balsī. Kā mēs varam runāt, ja mums nemaz nav balss? Vai ar to var teikt, ka kauja ir zaudēta? Nē, martā būs plenārsēde un mēģināsim šo ziņojumu uzlabot.